maču sāks no pirmajām minūtēm, kamēr Jelgavas sastāvā ielūkojoties atradīsim tikai vienu izmaiņu, salīdzinot ar iepriekšējo kārtu. Grobņas sastāvā vairākas izmaiņas, un jāsaka arī apgriežas pēc savainojumiem dažāda rakstura, gan Torņi, gan arī Busiņš. Un tāpēc tas viss būs šī vakara programmā TV4 tiešraidē kopā ar jums. Futbolu skatīšos es, komentēties Arkaris Birjoks. Mačā pret BFC Daugavpils. Vēl dažos mačos bija gana tuvu. Un tagad atkal atņemta bumba pretinieku laukuma pusē. Jūzvjāks jau ar kreiso kāju sitiens tuvajā stūrī. Tvēr bumba Piņčoks. Šeit jau Roberts Veips. Palaiš ar tālo piespēli flangā paskriet Promis, un Promis paspēja arī aiziet no aizsarga Promis. Iekšā sodlaukumā sitiens, un šeit tiek Piņčoks galā. Bečers vēlreiz no šaura leņķā, un bumba prom no vārtiem lido, bet arī jāsaka, ka ar Grobņas spēlētāju starpniecību. Laba iespēja Jelgavai šeit, un šķita, ka jau to bumbu aizpūtīs kaut kur projām pēc Veipa tālās piespēles, bet ne. Ātrumu ieslēdza Promis, arī aizskrēja no aizsarga un izveidoja šo momentu savai komandai. Arī viena no labākajām situācijām mainieku vienībai, un tagad vēl iespēja paturpināt. No stūra Karodziņa. Holubeks. Viņš tagad gatavo plāno. Caur izspēli tagad. Un sitiens ir stūrī. Un Piņčoks reaģē. Panāk to pie stūra Karodziņa. Un šeit jau Jahaja iekšā sodlauku veidot gar vārtiem. Sitiens gan izpaliek. Bet tagad otrā bumba Holubeks. Holubeks meklē, uzsit un trāpā 1-0. Izcels vārtu gums, izcels sitiens tuvajā stūrī. Lai gan ilgāku laiku, Jānis Kratmans bija laukuma malā, bet sanāk iešaut bumbu vārtos. Holubekam ir viņam tālstiens, to viņš ir demonstrējis citos mačos, un arī šodien tās izdotas Čehu centra pussargam. Jelgava vadībā mača 33. minūtē. Holubekam otrais vārtu gums šajā sezonā. Redzam, vēlreiz šķiet, ka šeit jau izsitoša bumba, bet knapšam sanāk tieši Holubekam šo bumbu iedot, un viņš piestrād. Arī parunā arī tagad ar Aleksandru Basovu parunā. Kamēr reidā atkal dodas Promis. Promis, daudz sološs caurgājiens no viņa puses. Sitiens arī seko, Piņčoks bumbu tvēr. Komanda ar treneri, kuram nav bijis pieredze pieaugušo klubu futbolā. Jūzvjāks tagad ieskrien uzsit arī, bet pa vidu. Tāds diezgan smalks, maiks sitiens, es teikšu, kurā vienus vārdus izdevās gūt Jelgavas komandai. Tieši tā sūta komandas ģērbtuvēs Kristaps Ratnieks. Centra pussargs Davids Holubeks. Tagad jau atpakaļ Maksimums Sidorovs. Sidorovs centrējums uz tālo stabu. Un šeit izskaina Dvoržāks. Un pret viņu pārkāp noteikumus Kuavo. Dvoržāks bija pirmais pie bumbas. Kuavo jābūt uzmanīga. Viņam bija dzeltenā kartīte. Un tā ir otrā dzeltenā. Tā ir sarkanā. Vairākumā Jelgavā. Augšā tajā balkoniņā, no kura izdzināja Miloslavu Brožaku iepriekšējā mačā Jelgavā. Bet mēs vēlreiz redzam. Tur joprojām strīdi arī Viktoram Spolam, Viktoram Dobrecovam. Kaut kas sakāms ir tiesneša virzienā, bet tagad iespēle vārtu priekšā bumbas sitiens un ir vārtos bumba. Jautājums par aizmuguri. Skatās, vēl netic, vai tiešām nebija gan. Un tas ir kārtējais vārtu gums. Jelgavai šajā sezonā Mārtis Pēlāns no vārtu priekšas apsveic viņu partneri. Vēlreiz raugāmies šo epizodi. Promis nebat Jahaja iespēlē, un tālāk jau Bečers no vārta priekšas. Kārtēji vārti Bečeram tieši. Domāju, ka gan Pēlāns, gan Bečers abi šeit sodlaukumā. Pēlāns piespēlē, Bečers sit bumbu vārtos. Un no šī būs jārāda uz centru. Aizmuguri tur ir apstiprinājusies, un rezultāts 1-0. Kā redzam, arī tiesneši, kur nav aizgājuši no vara Busiņa, ir visu kontrolē. Tiešām Kļuškins turpinās kā centra aizsargs. Te gan atkal haus rodas. Skrien Promis sodlaukumā. Piņčoks, Promis sitiens un pa stabu trāpa Promis. Šķiet, ka Piņčoks jau paspēs klāt šai bumbai, bet ne. Un Promis ripināja jau tukšos.
krāj tās minūtes ar katru maču aizvien vairāk. Arī te gandrīz pusstunda sanāks. Penkevīts kampusam mēģina dot atpakaļ. Laba domā, un šeit vēl vienam iespēle sodlaukumā vairāk nekā sitiens. Holovbeks. Un pa kreisi Jahāja atkal mēģina griezt lēņķiet iekšā. Sitiens vienā pieskarina un atvara Pinčuks. Tuvajā devītniekā gandrīz trāpīja Jūzveks. Tiešām ir ieslēgusies maiņnieku komanda, ja bija brīdis. Kad tās vairākas maiņas sekoja viena pēc otras. Te vai visu vasaru. Līdz atnāca Ukraiņu leģionāri. Tagad Promies pa stabu trāpa, diezgan jaudīgs sitiens tuvajā stūrī un vēlreiz vārtu konstrukcijā. Tūlīt vēl īsa var pauzīte un mačs ir noslēdzies. FS Jelgava jau 4. reizi šajā sezonā izcīna uzvaru savā laukumā.